Jā, sāk jau filmēt. Sveiki, esmu Krīsts Emīls Tīvns. Aiz kameras stāv mans operators Kaspars Bēziņš. Un šodien mēs jūs stāstīsim par koku Rīgu. Nē, mēs nestāstīsim. Mēs jūs izvedīsim pa Rīgas ielām. Un mēs sāksim ar kokas Rīgu. Kā jūs redzat, kokas Rīga ir koka ēku renovācijas centrs. Šeit tiek plānotas visas renovācijas koka ēkām Rīgā. Paldies! Sveiki! Atrodamies pie otrā apskates punkta, kas ir Aleksandra Čaka piemineklis. Šis piemineklis atrodas Ziedoņdāras parkā. Un uz to pusi atrodas vēl viens piemineklis, kas ir Ziedoņdāzā, kur sauc par Mātes sirds. Sveiki! Sveiki! Esam pie trešā apskates objekta, kas ir Fon Strika vila. Šī ēka ir kultūriski un vēsturiski nozīmīga Rīgai. Un to uzbūvēja Adolfa Fon Strika ģimenei. Un Adolfs Fon Striks bija viens no slavenākajiem alus darītājiem Rīgā. Kā arī blakus atrodas darbnīca M darbnīca, kas ir orientēta starp mākslas darbiem, starp dizainu un starp visādiem interesantiem kultūras stiliem. Sveiki! Esam jau pie piektā apskates punkta, kas ir Dailes teātris, kas ir viens no lielākajiem un nozīmīgākajiem teātriem Latvijā. Sveiki! Esam jau pie sastā apskates objekta, kas, diemžēl, šoreiz vairs nav tik priecīgs vēstures objekts. Šī ir stūrmāja, kas vēsturē ir pazīstama ar to, ka tā ir bijusi drošības patvērsmes ēka Rīgā. Sveiki! Esam jau laikam pie 7. apskates objekta, un šoreiz tas būs jaunais Rīgas teātris, vai kā arī kā pirms tam pazīstams kā Rīgas teātris. Tas nesen ticis remontēts, un tagad tas izskatās šādi. Šis teātris ir pazīstams ar viņa modernajām teātri izrādēm. Sveiki! Esam jau pie 8. apskates objekta. Šoreiz mēs esam pie, kad nav rakstīts, ka tas ir Lēļu teātris. Viņš dibināts 1944. Gadā. Kā jūs redzat, pēc jaunās ēkas tas ir nesen restaurēts, un šis ir vienīgais Lēļu teātris Latvijā. Sveiki! Esam jau pie 9. Ak, Dievs, kas šis ir? Apskates punkta. Šoreiz apskates punkts mums ir Splendid Palace. Tā ir viena no graznākajām un vēsturiskākajām kinozālēm Latvijā. Jā, tu filmē. Sveiki! Šis jau ir 10. apskates punkts, kas ir Vērmanas dārs. Šī ir Vērmanas dārs skatu. Šeit bieži vien notiek pasākumi, koncerti, visādas izrādes.
Un Vērmes dārzs ir populārs ar to, ka šeit notiek tirdziņi, šeit notiek visādi pasākumi principā. Esam jau pie 29. apskates objekta. Šoreiz tā ir Latvijas Nacionālā opera. Tā ir pazīstama ar savas operas un baleta izrādēm, kā arī tā ir atzīta kā mākslinieciska un atzīta gan Latvijā, gan starptautiski. Esam jau pie 14. apskates objekta, esam pie brīvības pieminekļa. Šis piemineklis ir simbols Latvijas brīvības, neatkarības un savienotības simbols. Sveiki! Pašlaik atrodamies Vecrīgā. Kā mēs redzam šādu izstādi, šeit ik pa pāris mēnešiem tiek mainītas izstādes, tomēr šoreiz šeit ir uzlikta Artūra Virtmanā pastorāle. Kā jūs redzat, šī ir tāda kā vētra un gaisma. Īsāk būs paskaidrots vēlāk, mēs šo jums pastāstīsim. Sveiki! Esam jau pie 200. apskates objekta. Šoreiz tas ir Melngalvja nams. Ēkā pašlaik ir viena no ievērojamākajām ēkām Vecpilsētā, Rīgas Vecpilsētā. Un tā tika celta 14. gadsimtā oriģināli kā svinību tāda halle, kur satikās vairākas Rīgas, visādas Rīgas kultūras tās grupas. Un šeit viņi veica svinības. Jā. Tie Brēmes pilsētas muzikanti, tie laika muzikanti, es nezinu, kas ir, ko tas vēri. Mēs pastāstīsim vairāk, ja mēs par šo vēlāk.